Rīgā tiek apzināti bīstamie bērnu rotaļu laukumi, kuru konstrukcijas sākušas bojāties un vairs nav uzticamas. Vairāk nekā 10 šādu rotaļu laukumu pašvaldība plāno šogad atjaunot. Taču daļa laukumu nepieder pašvaldībai, un lai gan tie ir bīstami, nojaukt tos nevar. Un plašāk Dāvids Frēdenfelds. Rīgā ik gadu tiek apskoti pašvaldībai piederošie bērnu rotaļu laukumi. Šis ir viens no tiem. No attāluma moderns, bet patiesībā savu jau nokalpojas. Jaunākajiem drošības standartiem neatbilst arī tā dizains. Konstrukcijās var iesprūst pirksti, blakus kāpelēšanas vietai ir basketbola grozs. Drošības inspektors viņš mēģina imitēt situāciju, kas varētu gadīties. Un šeit varētu gadīties pieteikam liela nelēma, kad paliek būtībā vienā pirkstā var palikt karāties. Ja? Tā kā šī te vieta ir viena no tām, kas būtu risināma. Izcila vieta, kur var redzēt, teiksim, kad šis te koka staps, viņš neko netur, viņš viss ir mīksts. Viņam šeit var ar pirkstu, ik viens var patāstīt, kad tur konstrukcija vairs neko neturēs. Šādos laukumiņos bīstamās detaļas tiks demontēts. Tomēr arī vērtētājs norāda uz daudz bīstamākiem un traumējošākiem rotaļu laukumiem, par kuriem atbildīgais nav pašvaldība. Šādi ir rotaļu laukumi, kas palikuši mantojumā no padomju laikiem, nepieder pašvaldībai. Tie neatrodās uz pašvaldības zemes un bieži vien nav zināms, kas ir īpašnieki. Tāpēc šeit nenotiek pārbaudes, nav zināms arī vispār, cik šādu laukumiņu ir un tos nav iespējams demontēt. Ko ar tiem darīt, pašvaldībai vēl aizvien nav līdz galam skaidrs. Pašvaldībā gan norāda, ka ir īpašnieku meklējumu centieni. Dažkārt izdodas vienoties par nojaukšanu vai atjaunošanu. Bet cik tādu bijis un cik vēl palikuši, pašvaldībā neuzņemas teikt. Bērnu klīniskās universitātes slimnīcā stāst, ka ik gadu laukmiņos savainojas simtiem bērnu, ne tikai no Rīgas. Bērnu ķirurgs norāda, ka traumas tiek gūtas gan spēlējoties 30 gadus vecās konstrukcijās, gan pavisam modernās. Mēs esam, diemžēl, redzējuši gadījumus, kad krīt arī no jauniem moderniem laukumiņiem, kuros ievērotas visas drošības prasības. Līdz ar to tas 100% nepasargā, bet, protams, ja mums ir kaut kāds rotaļu laukums vai tur slidkalniņš vai kaut kas, kam nav norobežojumi, kas ir salūzis, nedrošs, ja? Vai kaut kādas koku konstrukcijas, kas ir sabojājušās un bērns var nokrist pa viņām, protams, tas trauma risks ir daudz augstāks. Bet tas, ko mēs redzam, jau ir, noteiksim, ir šie te kritumi, ja? Kritieni, kas rauzējās, piemēram, vai no ar lūzumiem, ja? Ir bijuši arī atsevišķi meži. Šīm epizodes ir gūtas brūces, jā, līdz ar to tie ir pacienti, kas nonāk pie mums šeit slimnīcā. Pēdējo gadu laikā nav dzirdēts par gadījumiem, kas atstāja nopietnas sekas uz visu dzīvi. Bet lēnām tuvojoties pavasarim, bērnu ķirurgs parāds, ka traumu skaits bērnu vidū pieaugs. Rīgas pašvaldībā plāno šogad atjaunot 12 spēļu laukumus. Dāvids Frenenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.